Vai jūs zinājāt, ka par grupu Astron Out fano Ķīna? Un kāda ir viņu radošo panākumu atslēga? Ķīna bija vienīgā vieta pasaulē, kur mūs klausās šādi. Jā. Turies pie manis, turies pie manis, turies šis laiks. Un vēl par grupas Astron Out nosaukumu un pirmo uzstāšanos. Mēs paši maksājām, lai mēs varētu tur spēlēt. Tikai Dzintara dziesmās. Jo piekdien, 8:50 kanālā LNT. Tur ārā ir tā patiesība, ko mēs mēģinām noķert savā mūzikā. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu lielu draugu, mobilo sakaru operātoru Amigo.